Šovakar raidījumā pabeigta Līvānu bērnu un jauniešu centra ēkas siltināšana. Noritējis Līvānu kauss orientēšanās sportā Gunāra Jāņa Mīkuļa piemiņai. Noslēgušies būdarbi Līvānu bērnu un jauniešu centrā Namiņš, tā kā ēkas eksploatācija sākta pirms gandrīz 30 gadiem un iepriekšējie lielākie remontdarbi tika veikti pirms aptuveni 20 gadiem, ēkai bija lieli siltuma zudumi. Tādēļ Līvānu novada pašvaldība nolēma piesaistīt līdzekļus un veikt ēkas siltināšanu. Tagad ēka kļuvusi ne tikai vizuāli skaistāka, bet arī energoefektīva. Ir nosiltinātas ārsienas, logi, durju ailes, pamati, cokols un jumts. Būdarbus veica SIA Jēkabpils PMK. Šodien gan pašvaldības pārstāvji, būvzrauks, būvnieks izgājām cauri šim objektam. Fiksējām kaut kādus nelielus defektus, kas vēl ir jāpabeidz, jāpiekārto. Un būvnieks solīja nedēļas laikā novērst visas nepilnības un nākamdēļ arī nodot mūsu objektu pilnībā lietošanai. Kāda šie defekti varbūt sīkāk var raksturot? Defekti ir, kaut kur ir kaut kas noskrambājies, jāpiekrāso, jāsatīra, pēdējās iekārtas jāsaslēdz, jāapmāca personāls lietot ventilācijas iekārtas. Tie ir tādi sīki defektiņi, kas parasti ir katrā objektā un tā ir neatņemama sastāvdaļa no būvniecības procesa, kam ir jāaiziet cauri. Sākotnēji noteiktais būdarbu gala termiņš tika pagarināts, jo darbu veikšanas laikā radās neparedzēti darbi. Padomju laikā būvējot šo objektu, radās visādi, teiksim, tā būvnieku neizdarītie darbiņi, nebija pamati, teiksim, sakārtoti, vajadzēja veikt gar pamatiem grunts apmaiņu, jo tur bija sabērti visi padomju laika būgruži. Un tādēļ mēs tur pagarinājām būvniekam termiņu par 2 nedēļām, bet būvnieks darbu pabeidz ātrāk, principā nedēļa ātrāk. Tas nozīmē, ka jau drīzumā bērni un jaunieši varēs atgriezties pierastajās telpās. Šobrīd visas interešu izglītības nodarbības un pulciņi tiek organizēti citās Līvānu novada izglītības iestādēs, jauniešu centrā kvartāls, skolu telpās, kā arī uzņēmējdarbības atbalsta centrā. Mēs, protams, esam priecīgi, mēs esam gaidījuši, lai arī mums kaut kas tiek no tiem remontiem, kas visus šos gadus ir noticis visās pārējās Līvānu novada izglītības iestādēs, bet esam absolūti priecīgi, ka arī Līvānu bērnu jauniešu centra, kā mēs viņu saucam, Namiņa laiks, jā, mums nosaukums ir Namiņš, laiks ir pienācis un mēs esam no ārpuses jau skaisti un vēl gribēsim kļūst skaisti arī no iekšpuses cerams. Šī projekta laikā būdarbi norisinājās pārsvarā ārpusē. Iekšā tika ierīkota jauna ventilācijas sistēma, mainīts siltummezgls, kā arī uzstādīti gaisa kondicionieri. Projekta kopējās izmaksas ir vairāk nekā 143,4 tūkstoši eiro, bet attiecināmās izmaksas nepilni 100 tūkstoši eiro. No tiem lielāko daļu finansēja Eiropas Reģionālās attīstības fonds, bet pārējo pašvaldība un valsts. Tā kā projekts neparedzēja sienu, griestu un grīdu remontu, Līvānu novada pašvaldība plāno nākamgad veikt telpu kosmētisko remontu. Ja domes deputāti atbalstīs ieceri un pašvaldības budžetā paredzēs līdzekļus remontam, tad nākamajā gadā Līvānu bērnu un jauniešu centra Namiņš darbinieki un bērni varēs priecāties arī par atjaunotām iekštelpām. Vairāk nekā 50 orientēšanās entuziasti piedalījās sacensībās Līvānu kauss, kas norisinājās Līvānu pilsētā, rajonā starp Rīgas ielu, Dzirnavu ielu, Dzelzceļu un Dubnas upi. Mēs katru gadu, jau 5. gadu īstenībā rudenī to pasākumu organizējam. Katru reizi paņemam kādu citu Līvānu stūri, kādu citu gabalu. Šoreiz esam šodien te labirintu skverā startēt sākuši. Nu, un tas mūsu pasākums, viņš jau mums ir kā piemiņas pasākums mūsu orientēšanās vienam celnlauzim un vienam no pirmajiem sporta meistariem Padomju Savienībā Gunāram Mīkulim, kurš jau tagad jau kādu laiciņu skrien citos mežos laikam un citos laukos, bet ir no pašiem. Un vienlaicīgi tas ir kopā ar orientēšanās klubu Sēlijas mežs, tas ir arī viņu seriāla noslēguma kārta. Tas jums arī tāda tradīcija jau 5. gadu. Sportistiem bija dotas 40 minūtes laika, lai atrastu visus kontrolpunktus. To skaits bija atkarīgs no pārstāvētās vecuma grupas.
Open klasē bija 19 kontrolpunkti. Savukārt pašiem jaunākajiem dalībniekiem bija jāatrod 5 kontrolpunkti. Viss labi un viegli. Tikai 5 punktes un viss. Es visu izdarīju. Varēja ātri atrast? Jā, varēja ātri atrast. Kādēļ tev patīk orientēšanās sports? Jo tas ir, nu, kā interesanti, un es tā kā redzēju skaistu dabu. Bija jautri, paskarējām nopietni. Bija tāda diezgan izaicinoša distance, jo grūti redzēt, kāds ir cipariņš pareizais uz kartes. Nu, vienkārši ļoti daudz zaļais, tas ir tā kā tas olīvas zaļais, kur nedrīkst skriet iekšā, un viņš ir tik tumšs, ka punkti pazūta. Tā distance bija salīdzinoši vienkārši. Ko jums dod orientēšanās sports? Nu, tad atpūta no smadzenes izslēgt, var bišķiņi no citiem darbiem, nu, tā, nu, no darba visādām lietām un tā. Nu, tā kā, nu, atslodze, tā teiks. Kā grēt, ir cilvēta sumašašavī sportā? Kā runā orientēšanās, tas ir trako sports. Lietus, sniegs, vienalga kāds laiks, mēs skrienam. Man patīk, tas ir interesants sports, tas ir mežs un daba. Darba dienas laikā esi piekusis, bet izskrien mežā, noslauki visas negatīvās emocijas un ar vieglu galvu atgriezies mājās. Sacensības organizēja Līvānu novada multifunkcionālais jaunatnes iniciatīvu centrs kvartāls un orientēšanās sporta klubs Sēlijas mežs. Uzvarētāji tika apbalvoti 18 kategorijās, kā arī Open klasē. Sīkāk ar rezultātiem var iepazīties portālā jakapilslaiks.lv. Jākapulī Palejas ielā 30. septembrī sākās asfalta klāšanas process. Ieklāta asfalta apakškārta Palejas ielas posmā no Ozolu ielas līdz Dārzu ielai. 1. Oktobrī paredzēta karstā asfalta dilumkārtas ieklāšana Palejas ielas posmā no Bērnu dārza Kāpēcītis līdz Ozolu ielai un Strupceļa posmā aiz Ozolu ielas. Dilumkārta tiks klāta visā brauktuves platumā un satiksme šajā laikā Palejas ielā būs slēgta. Arī sabiedriskais transports tiks novirzīts pa Rīgas ielu līdz Ozolu ielai. Objektā turpinās arī gājēju ietju bruģēšana, kā arī teritorijas labiekārtošana. Būvdarbus Palejas ielā veicis IAVIA par vairāk nekā 918,5 eiro. Nedēļas nogalē izbraukuma vakcinācija pret COVID-19 notiks 12 Latvijas apdzīvotās vietās, tostarp Līvānos un Pļaviņās. Līvānu novada kultūras centrā iespēja saņemt poti pret COVID-19 būs sestdien 2. Oktobrī no 9:00 līdz 16:00. Pieejamas būs arī 300 Janssen devas. Savukārt Pļaviņu kultūras namā vakcinācija būs svētdien 3. Oktobrī no 9:00 līdz 11:00, un tur būs pieejamas arī 100 Janssen devas. Izbraukuma vakcinācija notiek bez iepriekšēja pieraksta. Paredzēti divi jauni mobilās vakcinācijas punktu projekti, lai vakcināciju pret COVID-19 nodrošinātu pēc iespējas tuvāk iedzīvotājiem. Viens no tiem plānots Rīgas apkaimē, bet otrs – Līvānu novadā, kur vakcinācijai pielāgotais slimību profilakses un kontroles centra autobuss dosies pa autoveikala maršrutu, tādējādi sniedzot iespēju vakcinēties iedzīvotājiem, kuri dzīvo tālu no pastāvīgajiem vakcinācijas punktiem. Sīkāka informācija par vakcinācijas autobusu tiks sniegta, kad tuvosies projekta īstenošanas sākums. Grāmatām un periodiskajiem izdevumiem Latvijā tiks piemērota pievienotās vērtības nodokļa samazinātā likme 5% apmērā, lēmusi valdība. Grāmatām, kas iznāk drukas vai elektroniska izdevuma versijā, likme tiks samazināta no 12% uz 5%. Tāpat šādā apjomā tiks samazināta likme arī preses izdevumiem, kas iznāk drukas un elektroniskā izdevuma versijā. Samazinātās likmes piemērošana ir kultūras ministrijas iniciatīva, jo šobrīd Latvijā PVN likme grāmatām ir viena no augstākajām Eiropas Savienībā. Vidēji Eiropas Savienībā noteiktā likme grāmatām ir 6,6%. Saskaņā ar Centrālās statistikas pārvaldes datiem par izdevēju darbību Latvijā, kopš 2009. Gada samazinās gan jaunu izdevumu skaits, gan grāmatu tirāža. 2020. Gadā izdoto grāmatu skaits, salīdzinot ar 2019. Gadu, samazinājās par 14,2%. Savukārt tirāžu skaits par 26%, sasniedzot zemāko rādītāju kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas.
Viena no Eiropas sporta nedēļas aktivitātēm Jēkabpilī bija ziemas peldēšanas nodarbība. Jēkabpils roņi dalībniekiem sniedza ieteikumus un padomus par rūdīšanos, kā uzsākt peldes augstā ūdenī, kā rast motivāciju turpināt un pat piedalīties šī sporta veida sacensībās. Pēc teorētiskās daļas drosmīgākie devās ūdenī, kura temperatūra tobrīd bija plus 11 grādi. Trešajā oktobrī pulksten 11. Un pulksten 13. Pie Gārsenes pils būs starts velobraukšanas sacensībām Sēlijas pērle. Iepriekš piesakoties dalība bez maksas. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā jēkabpils.sc.lv. 6. Oktobrī pulksten 18. Jēkabpils meža parkā sāksies pusstundas skrējiena 38. sezona. No 2. oktobra līdz 6. novembrim Līvānu novada kapsētās būs svecīšu vakari. Sīkāka informācija par norises laikiem katrā kapsētā Līvānu novada pašvaldības mājaslapā līvāni.lv. Veikalā Meta rudens apģērbu kolekcijai 20% atlaides. Sieviešu vestes 15,99 €. Sieviešu siltie džemperi 13,59 €. Sieviešu džinsi 19,99 €. Sieviešu ādas imitācijas jakas 42,99 €. Sieviešu siltie džemperi zilā krāsā 15,99 €. Sieviešu džemperi ar augstu apkakli 18,39 €. Sieviešu džinsi pelēkā krāsā 20,79 €. Sieviešu trikotāžu džemperi 17,79 €. Sieviešu trikotāžu svārki 13,59 €. Sieviešu rakstainās kleitas ar V veida kakla izgriezumu 23,19 €. Sieviešu rakstainas mini kleitas no 18,39 €. Lietainām rudens dienām noderēs lietus sargi no 2,79 €. Pārdošanā dažāda dizaina vairāk kārt lietojamās sejas maskas no 2,39 €. Veikalā var iegādāties dāvanu kartes 10, 20 un 30 € vērtībā. Apmeklējiet veikalu Meta darba dienās no 9:00 līdz 18:00, sestdienās no 9:00 līdz 16:00. Jēkabpilī, Pastielā 16, Vecpilsētas laukumā.